Savukārt, gandrīz klasiskā holandiešu glezniecība šobrīd ir aplūkojama galerijā Daugava, kur izstādītas gleznotāja Jāņa Kalniņa klusās dabas un ainavas. Izstādes nosaukums Klusā dzīve nav izvēlēts velti. Lielā mērā tas raksturo gan autora, gan viņa darbu noskaņu. Šī ir Jāņa Kalniņa pirmā personāla izstāde. Tās ir klusās dabas un ainavas, kas liek aizdomāties par 17. Gadsimta holandiešu glezniecību. Holandiešiem bija klusās dabas daudz, un tas man arī liekas interesanti, un mēģinu viņus mazliet atdeināt, vienkārši tāpēc, ka man viņi patīk ļoti. Kopš Mākslas akadēmijas beigšanas ir pagājuši 6 gadi, taču tikai tagad mākslinieks ir sadūšojies izrādīt plašākai sabiedrībai paveikto. Ārēji mierīgs un nosvērts cilvēks, un arī viņa darbi vieš mieru un harmoniju. Te arī ir tā klusā dzīve. Visi tuvinieki saka, ka es esmu ļoti mierīgs, bet īstenībā tas darbs iekšējais tas īstenībā diezgan nervos, jo daudzas nevar šitā paglaznot. Tas prasa ļoti lielu koncentrāciju. To var saprast, jo atšķirībā no ekspresīvām abstrakcijas gleznām, šajos darbos katra detaļa ir izstrādāta līdz niansēm. Mākslinieks atzīst, ka tādā veidā viņš rūpējas par skatītāju, pilnībā nododot viņam vizuālo skaistumu, kādu pats ir piedzīvojis. Jāņa Kalniņa izstāde galerijā Daugava būs skatām līdz 10. janvārim. Jānis Lācis, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.